Re, viss ēters ir te! Jau iekrāti. Drīz šie 50 atspulgi tiks parādīti skatītājiem un atskaņoti klausītājiem, ģitāru mūzikas cienītājiem, teiksim tā. Jo drīz, pēc pāris nedēļām, tas ir ļoti drīz. 14. Februārī mūzikas namā Daila izskanēs koncertprogramma Zemītis. Kas par Zemītis? 50 atspulgi. Tā savu dzimšanas dienu atņēmies pavadīt talantīgais ģitārists un komponists, arī pasniedzējs un aranžētājs. Kas par Zemītis uzstājoties kopā ar saviem trim dēliem – Kārli, Mārtiņu, Matīsu. Un Jākab, viņi visi šorīt viesojas rīt panorāmā. Jā. Labrīt! Labrīt! Četrkāršais, varētu teikt tāds. Labrīt! Dzirdēts runas, ka nevajag biznesu taisīt kopā ar ģimeni, tāpēc, ka tad jūk biznesu, tad jūk nu, pa vīlēm arī viss pārējais. Un, nu, principā, tādu mākslu varbūt tas neskar, bet es domāju, tā uzspēlēt savam priekam viens. Taisīt tādu jubilēs koncertprogrammu. Ar savējiem cits visi piekrita brīvprātīgi, kā tur bija. Vai bija izvēles iespējas? Es varbūt ar jauniešiem sākšu, ja? Okay. Nē, nu, izvēles iespējas jau ir vienmēr. Ja, tomēr, bet ja. Nu, tu jau nezini, kādas pēc tam tās sekas. Ja. Jāizdara jau pareizā izvēle. Fāterim roka smagajā tomēr. Vienā brīdī var izrādīt. Tā mēs te līdz bāriņu tiesai šitā tiksim. Jokiem, ja, bet nu, principā, kā jums ar to saprašanos par to, ka vajag un kā vajag to izveidot? Ko es izveidoju? Nu, man jāsaka, es, tā kā es puikām teicu, klausieties, man ir tāda doma, ka mēs varētu kopā uzspēlēt. Viņi neteica nē, tā bija labā zīme, jo viņi zina, kāds uzreiz būtu mans skatiens. Un tā kā, nu, mēs jau ik pa brīžam arī esam pamuzicējuši, ne tikai nu, ģimenes godos, bet arī vēl šur tur. Mēs nospriedām, jā, ka mums būs ko teikt un ko muzicēt. Kā vispār četriem zemīšiem ir atrast kopsaucēji? Vispār kopīgu laiku mēģinājumam ir ļoti sarežģīti. Ja? Kā mēs tos koncertus salikām, tā jau ir, es to sauktu par lielu veiksmi. Jo man jāsaka uzreiz, ka 14. Februāra koncerts ir izpārdots, un tāpēc mēs ir papildu koncerts 15. Februārī un Ventspils koncertzālē 19. Februārī un Cēsu Vidzemes koncertzālē 5. Martā. Bet nu, mēs mēģinām atrast. Ir laba aplikācija When is good, ja? Ja? Un to es aizsūtu dēliem, un tad divi mēģinām. Un tad katrs saķeksē, ja? Jā, saķeksē, tā mēs varam. Bez digitālajiem rīkiem pat satikties uz šādu kopīgu pasākumu ir grūti. Pat satikties, jā. 50 atspulgi, un tas skaidrs jau arī saka priekšā, arī Wikipedia un pase arī saka priekšā, par ko tas viss ir. Bet es domāju par to, kā veidosies programma. Vai tas ir tāds nostaļģisks, chronoloģisks vijums, vai tie ir tādi pieturpunkti, tad fundamentāli risinājumi, nu, kā konceptuāli šos 50 atspulgus izvīt no 1. līdz 50. Nu, te bija tā, ka es jau pats domāju jānospēlē nu, kaut kas, ko cilvēki ir iemīļojuši, ko es spēlēju un tā tālāk. Bet tad Kārlis teica, viņš saka, ko tad tu atkal iznāks uz skatuves un laidīs tos savus, uzlaidīs tos flažolets un romantisko vecu cilvēku muziku. Un viņš saka, nu, uzbliežam kaut ko normālu. Un man ir prieks, ka mēs uzbliezīsim arī kaut ko normālu. Un tiešām skanēs bungas un skanēs dažs labs Jamesa Bonda gabals. Un es negribētu visu varbūt uzreiz tā, bet tiešām... Man ir prieks, ka es ar viņiem kopā varu arī elektrisko ģitāru tā kā paspīdzināt un roku uzbliest. Tad jau būs ārkārtīgi tā dažādi un krāšņi. Nu, vispār mēs uz to ceram. Tad nav tā kā 100% ģitāra dominance, bet tiešām bungas? Nē, mēs bišķiņi ļausim, nu, ar cieņu pret vecumu un tēti, arī to ģitāru mūziku, bet nu, mēs arī kaut ko tādu... Nē, man liekas, tā jūs līdz tajai bāriņu tiesai tiešām šodien aizdzīvos. Bet mēs tā nojaušam, ka par draugiem taču visticamāk arī netiek aizmirsts. Nu, nevarētu tā būt tāda, ka liek koncertā. Ka paliek. Par draugiem nav aizmirsts, bet šī ir tā speciālā reize, kad es savus dēlus uzskatu par labākajiem draugiem. Un man jāsaka, ka būs viens īsts mirklītis, kad mēs arī mamma aicināsim uz skatuves. Bet šoreiz es speciāli gribēju šo programmu atstāt nu, mums zemīšiem.
Tad koris un taimi un pārējais, tas orķestris, viss ir uz 5-5, tad pēc tam varētu. Nu, tad jāizvilks. Nu, tas jau tāds vēl kuplāks, vēl apaļāks, precīzāks, simetriskāks skaidrs ir 5 un 5. Ja. Tā gatavošanās pašlaik koncertiem, kas jums ir, es saprotu, mēģinājumu grafika un grūtās salāgošanās dēļ, to nav daudz, iespējams, netik bieži, bet varbūt, ka viss jau tagad gatavs, tikai katram pirksti jāpavingrina un tad, kad iesiet uz skatuves, tie iesiet. Vai vēl tieši pretēji? Pusīti vēl ir jāizveido no tā visa, kas ir iecerēta 14. Februārī. Man liekas, ka drīzāk ir otrais. Otrais tā, ja? bet vajadzētu teikt, ka mums viss jau ir gatavs un viss ir pilnīgi skaidrs. Bet, nu, ir vēl viena lieta, ne tikai mūzika. Mēs esam iecerējuši sarunas par dzīvi, zemīšu sarunas par dzīvi. Viņas mēdz būt ļoti dažādas, viņas mēdz būt jautras. Ļoti reti, bet šatad arī mīļas, tad skarbas. un to mēs visu arī esam iecerējuši uz skatuves, un šī ir labā lieta, tas nav jāmēģina. Nu, ko tas noteikti būs? Tā jau izrāvus, tāpēc tu gribēji pabeigt. Nē, tā jau parasti gadās, mēs jau esam pieraduši, ka šitiem tā ir, bet nu, tomēr viņam svētki, tāpēc ļausim. Te noteikti būs ļoti, ļoti īpaši vakari Zemīšu kompānijā, bet ko mēs šorīt dzirdēsim? Mēs dzirdēsim mūsu dziesmu. Un es esmu priecīgs, ka mēs esam arī ļoti reti, bet radoši. Un šis būs skenderviņš pāri laikam, kā reiz par to, kā mēs satiekamies un varam ne tikai parunāt, bet arī uzdziedāt. Pāri. Un īstenībā to es novēlu arī šajā dziesmas gadā visiem mums. Tāds pāri visiem 50 atspulgi. Lūdzu, pāri laikam. Vakar vēl mēs gājām smilšu kastē pilis būvēt un gāst. Pilis vēji aiznes smilšu pulkstenis bēr laiku un skrien. Katrā smilšu graudiņā ierakstītā atmiņā tik daudz par maz ir vārdu, kuros varam visu izrunāt. Labāk laiku kopā izdziedāt, lidot pāri laikam. Dejo sirds pa stīgām, klusi, klusi dziesma atnāk un skan. Vijas balsis kopā ceļas debesīs un pašus ceļ līdz. Katrā skaņas dzībā ierakstītā atmiņā tik daudz par maz ir vārdu, kuros varam visu izrunāt. Labāk laiku kopā izdziedāt, lidot pāri laikam, tik daudz par maz ir vārdu, kuros varam visu izrunāt. Labāk laiku kopā izdziedāt, lidot pāri laikam. Pilnīgi ir nopūts. Tik skaists. Mazliet saglabājas. Bet nu ar tādu jau jūtumu, tādu jau niknā pulsācija fonā. Vareni. Zemītis, 50 atspulgi, trīs dēli beigās un lieliski
trīs koncerti arī vismaz pagaidām. Gan jau būs vēl. Es pieļauju, ka arī... Četri. Jā, četri. Jau papildu koncerti. Ah, jā. Tas jau tāds dzimšanas dienas, jāsvin divas dienas būs. Sāpīgi, jā. Skaidru lietu. Jo parasti jau var neapēstais Rosals. Skaidrs. Nē, nu, bet ļoti jauki. Paldies par sarunu ar jūtamu hierarhiju, te pašā laikā ar sadraudzību un ar zinām paritāti, kas, es saprotu, būs arī koncertā. Lai skan un lai gaidīt nākamos atspūt. Paldies. Paldies. Par